Pusauģu resursu centrā Tukumā ikdienā strādā ar vairākiem desmitiem jauniešu, katrs ar savu problēmu, bet pārsvarā šīs grūtības veidojušās ilgāku laiku, līdz pusauģis tās sācis risināt ar dažādu vielu apreibināšanos, lai aizmirstos un nedomātu. Šīs te atkarības parasti rodās tā iemesla dēļ, ka pusauģis kaut kādā veidā mēģina regulēt savas emocijas, vai viņi netiek galā skolā ar kaut kādiem akadēmiskiem sniegumiem, vai viņi netiek galā mājās ar ģimenes konfliktiem. Sākumā tabakas izstrādājumu, tad alkohols un vēlāk dažādas vielas, kā piemēram amfetamīns un narkotikas. Diāna Gema stāsta, ka šobrīd visvairāk darba sanāk ar jauniešiem, kuri lieto amfetamīnu. Lai pirktu šīs vielas, pusauģi sākumā izmanto kabatas naudu, vēlāk nes no mājām mantas un pārdod. Nereti viņi pāriet arī uz zādzībām. Principā viņi sāk meklēt tos kanālus, jo nu ja reiz tā atkarība ir, tad tā vēlme pēc vielas ir tik liela, ka viņi ir gatavi arī pastrādāt nozīdzīgas darījumus. Par to, ka šīs vielas ir ārkārtīgi viegli pieejamas, zin gan Tukuma jauniešu resursu centrā, gan arī Edijs Klaišķis, kurš palīdz tiem jauniešiem, kurus daudz nolēmuši vairs nepamanīt, un tā tad arī nesniegt palīdzīgu roku. Šobrīd ļoti, ļoti nopietna problēma ir medikamenti. Visi ksanaksi un tā tālāk, kas tiek jaukti ar alkoholu, ja? Un šī medikamentu aprite patiesībā ir milzīga. Ja? Vienam tiek izrakstīts, viņš nocirgo tālāk, ja? Un tā tālāk. Edijs Klaišķis stāsta, ka tieši šajās dienās viņa redzeslokā nonācis puisis, kurš lietojas daudz un dažādas vielas, kura dēļ viņam ir mainīta psihe, tik ļoti pasliktinājusies runa, ka brīžiem viņu pat nevarēja saprast. Arī policija norāda, apreibinājušies jaunieši, tā ir policistu ikdiena. Iemesli ir dažādi, bet pats būtiskākais apkārtējo vienaldzība un arī tas, ka jauniešiem ir maz iespēja sev pierādīt citādāk. Jauniešiem ir tādas ierobežotas iespējas brīvā laika pavadīšana vai aizpildīšana. Tas nav tā, ka jaunieši tiek ierobežoti, bet viņiem pat nav tādas iespējas sevi kaut kur īstenot vai pierādīt. Gan centrā, gan Klaišķis, gan arī policija saka, dažādi sodi nepalīdzēs. Ar jauniešiem ir jārunā. Informācija šobrīd ir viena klikšķa attālumā. Viņi atver un izlas to, kas viņiem interesē. Ar viņiem ir jārunā un jārunā. Nevis no kaut kādas augstākas pozīcijas, bet kā līdzvērtīgu cilvēku. Pērn pirmajos 6 mēnešos valstī kopā sākti gandrīz 4500 administratīvie pārkāpumu procesi nepilngadīgām personām vecumā no 14 līdz 17 gadiem, kas ir par 1500 vairāk nekā 2022. Gadā. Visbiežāk reģistrētie pārkāpumi ir bijuši tieši par apreibinošu vielu lietošanu. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.